iedzīvotāji. Lūk, jau otro gadu pēc kārtas notiek neatkarības velobrauciens. Un, kā jūs redzat, ar katru gadu mēs pulcējam arvien vairāk un vairāk velo atbalstītājus. Lūdzu, esiet atsaucīgāki, piedalieties šajās velo sarancībās. Nestāviet lūdzu malā kā šie skatītāji, bet paldies arī viņiem, ka viņi ir atnākuši un piedalās šajā visā pasākumā. Liels paldies arī, protams, atbalstītājiem Simons Lūk, šiem atbalstītājiem paldies! Un ko nopiekumā gribu pateikt? Sports! Tā ir visa mūsu dzīve. Netērējiet daudz naudas zālēm. Labāk nopērciet labu velosipēdu un katru gadu, nu kā arī katru dienu, miniet, miniet, miniet. Nu tagad uz finišu! Urrā!